Šaurītes ir lauku ciems Gaigalavas pagastā. Apkārt lauki, pļavas, grants ceļš. Kādas viencētas pagalmā sastopam tās iemītnieku. Es dzirdēju, bet es dzirdēju to, ka jau es iz Gaigalavu goju. Jau pie Gaigalavas biju dzirdēju, ka domāju, blin, kāds arī tu te baiku brauc strašnāji. Nu, da pilnos gāzes īdevē, patom bilkšīns ir jau klusums. Domāju, mums, kas te nūtītis ir, nezinos. Vēlāk viņš atgriezies mājās, bet uz notikuma vietu vairs neticis. Visu laiku jau stovēju tītā ar automatiem puiši ir visu. Nalaida garam nevienas mašinas neko tumā momentā. Nu, labi, ka es nukritu šakur iz mūsu tērumā, nav jau kaut kur nebēju šakur pogulmā. Dodamies uz turieni. Vietu grib apskatīt arī Viktors. Tās atrašana prasa pārdesmit minūtes. Pļavā aug biezs āboliņš. Vietām tas sagūlis automašīnu riepu atstāto pēdu dēļ. Atrodamies pāris kilometru attālumā no Gaigalavas ciemata, Rēzeknes novadā. Pļava, pļavā krūmāji un to vidū bedre, apmēram 3 metru gara. Vietējie stāsta, ka sestdien apmēram 10:00 vakarā no šīs vietas nāca sprādziena skaņas. Par drona deaktivizēšanu liecina vien bedre, krūmiem nolausti zari, pavisam nelieli atlūzu fragmenti. Viktors stāsta, ka sprādzienu varēs dzirdēt arī Gaigalavā. Šaurītēs apdzīvotas ir pāris mājas. Pensionāra Rita atceras, ka vakarā skatījusies televīziju, līdz sprādziena blīkšķis viņu pārbiedējis. Tas bija nakti šāva. Tas bija 9:10 tā arī, kas man visi logi vaļā bija, tad es cēlos, kas visu staisīju ciet, muguni netiedzuva, visam domāju, Jēzus, Jēzus, kas tagad notiks. Tā, bet neko nevaru stāstīt, jo es neko nezinu. Pie viņas iegriezušies policisti jautājuši, ko redzējusi, dzirdējusi. Bet, ka nogāzies Krievijas bezpilota lidaparāts, viņa sapratusi nākamajā dienā klausoties radio. Attālākie iedzīvotāji par notikušo informēti no kaimiņu stāstiem vai mēdījos lasītā. Nu, jūs tagad strādātu te pa lauku atrastu kādu, nezinu, spārnu, ko jūs darītu? Jā, nu, ko tas darītu, neko darīt. Paskrītos, kas tas aparāti ir. Neiedomātos, ka jau teica, ka no Krievijas. Vai tiešām mēs to piedzīvosim, kad te sāksies kāda kara darbība, kaut kā neticās. Bet nu, tā, jocīgi ir. Rēzeknes novada domas priekšsēdētājs, civilās aizsardzības komisijas vadītājs Monvīts Švarts norāda, ka notikušais nav pašvaldības kompetencē. Iedzīvotāji pie vietveras pēc informācijas neesot vērsušies. Dinieja Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.